vieta sauc Kataķīta. Saukt arī par Olgas kalniem. Tas ir vienots komplekss ar Uluru. Šie kalni ir radušies miljoniem gadu atpakaļ. Kadreiz šeit bija okeāns, tad, kad zemē mainījās plāksnes, šeit izveidojās kalni. Un dažādu eroziju procesu rezultātā viņi ir ieguvuši šādas interesantas formas. Bet galvenais ir tas, ka šeit ir atslēga uz zemi, uz pašu zemes centru. Un tā atslēga atrodas pašā Ulurū, gan arī šeit, Kataķutā, Olgas kalnos. Šī vieta ir ļoti maģiska ar to, ka viņa maina savu krāsu. Tagad viņa ir sarkana, bet ar tādu pelēku zilu piesitienu, kas radies ūdens iedarbības rezultātā. Augšā ir redzama migla, tas karstums iztvaiko ārā no kalniem un rada šo efektu. Ir daudz zaļumu šobrīd šeit. Austrālijā vispār 13 gadus bija liels sausums, un zeme bija izkaltusi un izslāpus pēc zemes. Bet 3 gadu atpakaļ lielie lietus, atpakaļ lietas periods, un šeit ir neparasta parādība vasarā, kas tagad ir Austrālijā, ir vasara janvārī, tieši vasaras vidus, kad šī vietā ir nolījis lietus. Šeit vispār cilvēki pēc 11:00 no rīta nedrīkst nākt, ja ir vairāk par 35 grādiem. Varētu teikt, ka mums zināmā mērā ir palaimējies, jo ir vēss un patīkams. Un līdz ar to mēs varam veikt šo te pastaigu, šo te, varētu teikt, sakrālo ceļojumu šajās enerģētiski ļoti spēcīgajās vietās. Ja jūs savienojaties ar šo vietu, tad sajūtiet sevi kā šīs te zemes daļu, kā savu pirmo sakrālo centru, savienotu ar zemes pirmsākumu. Zeme elpo, zemes enerģijas ir ļoti siltas un maigas. Viņas ienāk mūsu pirmajā pamatcentrā. Tālāk no šī pamatcentra mēs varam šīs enerģijas celt ar vien vairāk uz augšu un savienot ar savu sirdi, jo patiesībā zeme, tā ir arī mīlestība, tā ir bezgalīga pieņemšana, maigums un sirds siltums, kas tagad ienāk mūsu katras sirdī. Mēs sajūtam šo zemes atslēgu, šo ieeju, zemes dvēseles, pie zemes sirds tieši šeit. Šeit ir vienlaicīgi šie kalni ir tādi gigantiski, jo viņi ir iekšā daudz kilometrus dziļumā aiziet, 5-6 kilometru dziļumā uz zemes centru, un tajā pašā laikā viņos ir tāds dziļš un paties maigums, siltums un mīlestība, kas ienāk no pašas zemes. Mēs esam ar to kopā.